Sveiki, labdien, labvakar! RTV raidījums jautājums no jaukajām maigajām Baltiņas un Grapa telpām Rīgā Miera ielā 41. Un šodien sarunājamies ar mākslinieci Katrīnu Neiburgu. Sveika, Katrīna! Vai tu mūs dzirdi? Vai tu mūs dzirdi? Vai tu mūs dzirdi? Jā, dzirdu. Lieliski. Tu atrodies pašlaik Miķeļa krogā. Vai tur ir krogs? Mums šeit ir krogs. Jā, es la... Jā. Miķeļa tornī arī ir ļoti vecs krogs, kurš šobrīd, diemžēl, vairs nav krogs, bet kur senāk laupītājs vecais gāja iedzert, tādi vismaz ir nostāsti, jā. Tie ir lībiešu krasti, ja? Jā. Ir dzirdēts, ka viņi ir bijuši diezgan nežēlīgi un viņi sauc arī par kājgriezējiem. Jā, nu šobrīd tādas pazīmes es te nenovēroju. Man liekas, viņi ir diezgan draudzīgi, bet katrs ar ļoti tādu īpašu raksturu. Un ar viņiem ir jāmāk arī sadzīvot. Un tie ir tādi tiešām spēcīgi cilvēki. Kādas tev ir tās saknes, no kura novada vai kādu ļaužu tu esi pamatā? Nu, cik es pati zinu, tad no Jelgavas puses viena daļa ir, un, nu, es to tā īsti neizjūtu, es nezinu, man kaut kā vienmēr ir bijis svarīgi tieši Miķeļa tornis, kuru manā bērnībā mana ģimene iegādājās, tās nav mūsu dzimtās mājas, bet tā kā es esmu ar to uzaugusi ar šo te vietu, tad es smārkārtīgi pieradusi pie šīs te dabas specifikas, man ir vajadzīgi priežu meži un jūra. Un atkal, piemēram, iedomājoties tādu Jelgavu, es absolūti nekādīgi nespēju to identificēties. Tā ka, jā, radi ir vairāk sanāk no Zemgales, bet es neteiktu, ka es to tā kārtīgi justu sevī. Nu, es tev nevaru uzlikt tādu stereotipisko to rāmīti, ka tā trakā kurzemniece vai arī čangaliete, ja tu esi tā, tā kā nē. Rīgas meitene, bet ar atmiņām un savu īpašu izjūtu. Jā, man liekas, ka es pati esmu izveidojis to savu pasaku, no kurienes es esmu radusies un kas man ir svarīgi. Un jā, man žēl, protams, ka man nav tā ļoti konkrēti, jā, ka es būtu, teiksim, latgaliete un es varētu ar visu krūti pilnu teikt, kad es tā esmu un stāvēju par latgaliešiem, bet nē. Okay, ir, es esmu novērojis no, arī no savas pieredzes, ka vietas, kur ir pavadīts laiks bērnībā un agros pusauģu gados, daudz gadus vēlāk tur nonākot, neizskaidrojami iemeslu dēļ, ir kaut kāds tā kā re, es te būs atkal savienojamību un tur ir tā kā liekas, ka tu ir spēks vairāk vai arī atkrīt vairāk kaut kādās liekās domas. Un es esmu dzirdējis arī, ka cilvēki, kuri piedzīvojuši kaut kādos pat juku laikos savu to bērnības, jaunības, to nu, možo un enerģisko posmu, viņi to atcerās, pat ja ir bijis tajā brīdī, nezinu, izsūtīšanu uz Sibīriju vai vēl kaut kāda kara briesmas, viņiem tas tomēr ir laiks vienīgais, kas viņiem bijis jaunība, 16, 18 gadus, nezinu, mazāk, vairāk. Un ka tas ir atstāja tādu tā kā, nu, citu krāsu nospiedumu. Jā, un ar jūru tāpatās, teiksim, vakarā, nu, ja tu esi pieredzis, ka tu izeji pie jūras un saule, viņa grims tur vai viņa riet tur, tad ir ļoti jocīgi pēc tam nonākt, teiksim, līča pretējā pusē vai nu, jūras krastā, jo tas ir tā kā pilnīgi atžgāri, nu, pretēji tam, kā liekas. Jā, es bišķiņ nedzirdēju beigas, bet... Mums mazliet internets jā, raustās. Jā. Par to, bet kurā pusē saulītē jāriet ir, ja tu esi līcī vienā vai otrā pusē vai pie atklātās jūras, tas arī nosaka to, kur tev, kurā debes malā saule sēžās. Jā, bet tu sāki par tā īpašo bērnības. Jā, par to, ka, kad ir cilvēki, kuri, teiksim, kuru bērnība vai jaunība iekritus ir laikā, kad ir karš vai izsūtīšanas vai kaut kādi smagi notikumi, bet viņiem tas viss atmiņā ir vienalga, viņam cita bērnība nav bijusi un viņi to tā vai citādi atcerās ar savu. Jā, tam es absolūti piekrītu, un es arī esmu, man liekas, kaut kādās jau intervijās senāk teikusi, ka gadījās, ka mana bērnība notika padomju laikos, un es padomju laikus tādā ziņā atceros ar tādu sirsnību un savu olainumu, jo tāpēc tā bija mana bērnība. Tam nav nekāds sakars ar politisko iekārtu, bet
vienkārši bērnība cilvēkam, man liekas, tiešām ārkārtīgi daudz ko nozīmē. Es arī diezgan daudzos darbos iespaidījos no tieši, man liekas, bērnības pārdzīvojumiem. Un arī tas, man liekas, ka es tagad pēdējā laikā ar kādiem draugiem runāju, un saku, ka šajos dīvainajos laikos sāk pēkšņi nākt bērnības atmiņas atpakaļ. Nu, arī tā emocionālā pārdzīvojuma kaut kādu, kam mēs visi ejam cauri, ka tu pēkšņi saslēdzies vairāk ar to bērnību un bērnības sajūtām un kaut kādām pēkšņi atmiņām, kuras tev jau bija kaut kur pazudušas. Interesanti, bērnībā parasti raksturīgs tas, ka ir daudz nezināmā. Nu, daudz, kas ir nezināms, bet it kā bērns tā kā sagaida, ka viņš to uzzinās, un tad viņš kļūst par īstu cilvēku, pilnvērtīgu. Un laikam tā kā šī brīdī ir tas moments, kad ir liela daļa no mums, nu gan arī neviens īsti droši nezin, kad vai kā būs. Nu, un tas ir tas, kas varbūt tās ir tāds vienojošais. Tā sanāk, kad ļoti daudz lietas mainās, un pašreiz nenotiek koncerti, nenotiek festivāli, cilvēki nevar ceļot tā kā uz tālām zemēm, bet mēģinājumi ir aizstāt to. Paldies Dievam, ir internets. Būtu grūti droši vien visiem, gan bērniem, skolniekiem, vispār bez šīs saziņas. Un arī koncerti mēģina notikt tā kā kamera formātā, bet sasniedzami ir tiešraidēs, pat ballīšu setu spēlē cilvēki, un festivāli notiek piekdienu vakaros mājās, katram savās mājās. Arī Latvijas Nacionālais Mākslas muzejs ir pievērsies tam, lai piedāvātu kaut kādas kultūras iespējas, un ir arī pašreik aktīva šī programma Video mākslas kolekcija, kurās starp citiem latviešu māksliniekiem ir arī divi tavi darbi. Viens no tiem ir tavs pirmais vai senākais video darbs, Satiksme. Kurš gads tas bija? 2003. īstenībā, jā. Un nesenāks ir garie masālītie vai masālīti garie gurķīši? Masālīti garie gurķi. Jā. Tu esi diezgan daudz darbojusies tajā video mākslas, jeb kustīgās bildes formātā. Pati es teikusi, ka tas ir ērts, jo viņu ir vieglāk transportēt un nav tādas milzīgas konstrukcijas. Bet kas interesanti, tev visu laiku tās tēmas tā kā mainās, tev nav kaut kāda viena lieta, kuru tu tā kā no dažādiem aspektiem izstrādā, bet ir katra reize ir tā kā pilnīgi kaut kāds jauns fokus, jauns leņķis, un nereti diezgan personīgi. Kā tu nonāci šajā formātā, vai tas tev bija tā kā dabiski, vienkārši skatījies jaunus kaut kādus veidus, kā izteikties, vai tev bija tāds tā kā, ka tu redzi, ho, tas ir super. Bilde, skaņa kopā? Ne, man liekas, ka ir mākslinieki, kas, teiksim, ir atraduši savu kaut kādu tēmu, un viņi var visu mūžu veltīt tam, es nezinu, lēnāk garā gruntēt kaut kādus marīnisti. Audeklus un kaut kā lēnāk garā iet uz priekšu un izkopt aizvien vairāk un vairāk, teiksim, kaut kādu savu tēmu. Bet man tā dzīve ir izveidojusies, un mana tā pieredze, un tas, kas mani interesē un patīk, man liekas, ir tāda visu laiku savā ziņā eksperiments tie ir. Un eksperimenti gan ar sevi, gan ar līdzcilvēkiem, gan ar savu dzīvi, un caur tiem eksperimentiem es uzzinu, man liekas, daudz vairāk nekā, ja es paliktu tādā vienā kaut kādā fokusā. Un katru reizi tā tēma, viņa uzrodās lielākoties no kaut kādiem personiskiem piedzīvojumiem, pārdzīvojumiem. Un tad es viņā iepeldu un noskaidroju to, kas man ir svarīgi, vai arī uzdodu tos jautājumus, kas man ir svarīgi. Un tad es esmu to tēmu izsmēlusi. Un es nezinu, ilgākā varbūt kaut kāda tāda strādāšana pie vienas lietas ir kādi 3 gadi. Bet es nevaru iedomāties, ka es, piemēram, veltītu 20 savus mūža gadus tikai matu tēmai. Tas īsti nebūtu mans veids, kā strādāt. Un katru reizi šis mākslas piedzīvojums, kas ar mani notiek, viņi ir tiešām tik ārkārtīgi atšķirīgi un dažādi, viņi man
kaut kādā veidā virza, un viņi ir tādi tā kā brīnumi. Jo, kad es pabeidzu vienu lietu, varbūt, ka man ir jau aizdomas par kaut kādu nākamo, bet parasti tie ir tādi ļoti dzīves tādas bedras, kurās tu esi kārtīgi rāvies, sasniedzis kaut ko, nu, pēc tavām domām kaut ko izdarījis sev svarīgu, parādījis to, un tad tu esi tādā milzīgā bedrē, kurā tu nesaproti, kas būs tālāk. Nu, varētu teikt, ka tā ir tāda krīzes māksla. Bet ietiekam mēs... Visu laiku no vienas krīzes uz kaut kādu laimīgo brīdi atkal un pārdzīvo atkal krīzi, un tu nekad nezini, vai tev būs tā nākamā tēma, vai tev būs tā nākamā aizraušanās, vai tu pēkšņi kaut kas tev kļūst tik svarīgs, lai par to runātu, jo cilvēks arī, man liekas, pieaugot un paliekot vecāks, aizvien vairāk šaubās par lietām. Aizvien vairāk mēs zinām to, cik mēs maz zinām, jā, tā kā, nu, jo vairāk mēs zinām, jo mēs saprotam, ka vēl lielāks ir tas lauks, ko mēs nezinām. Nu jā, un arī tas, ka vienkārši liekas, nu, vairs nav tik ļoti, tik daudz varbūt enerģijas, lai viņi tērētu uz visu, un arī ir daudz lielāks tas jautājums, kas ir svarīgi, un arī tā apzināšanās, teiksim, nu man ir 42 šobrīd gadi, un es esmu jau tādā dzīves, es teiktu, vidū. Zenītā. Kad tu cilvēks sāc jau saprast, ka tas laiks tomēr ir ierobežots uz šīs zemes, un ir jautājums, kā tu viņu gribi pavadīt, un ja, teiksim, jaunībā man vispār nenomāca šādi jautājumi, nu, man bija jautājumi visu laiku nomāktību par nāvi, tā man ir sakojas līdz, bet, teiksim, tādi, nu, tik skaudri tu neizjūti to laiku, un tad es atceros vienkārši ar kādu entuziasmu un ar kādu aizrautību es kaut vai ar tiem pašiem takšiem braukājos vai skatījos, kas ir meiteņu somiņās, jo tie darbi pieprasa ļoti lielu arī socializēšanos. Savā ziņā es varu salīdzināt tos darbus ar šo pēdējo, kas man bija par matiem, kurus arī braukāja pie frizierēm. Tas nozīmē, ka tu visu laiku socializējies, un tas ir tāda, jā, iešana tā kā medībās, cerot uz kaut kādu labu materiālu, un uz to ir tā kā jāsaņemās. Arī garāžu stāst? Nu, arī garāžu stāst, jā. Nu, vienmēr sakot, man ir tā viena līnija, tā ir tāda antropoloģiskā pētniecība, kuras pēc manām domām mēģinu cilvēku stāstus un viņu pateikt tās lietas, izmantot savām stāstam, ka viņi kļūst par tādām kā krāsām manā darbā, kur, teiksim, citreiz ir bijuši kaut kādi pārpratumi, kad cilvēks domā, ka viņš būs galvenais varonis. Man bija, piemēram, darbs patiesībā, kad mēs braukājām ar Agnesu Krivardu pa laukiem Latgali un intervējām cilvēkus par to, kas ir patiesībā. Tātad, nu, kas ir Dievs, kas ir ticība, kas ir ģimene, kas ir svarīgi. Nu, Katrīna, atvaino, es tev pārtraukšu, bet es nevaru nepadalīties. Es nesen izdomāju, kas ir patiesība. Nu. Patiesība ir patiesība. Patiesība. Jā. Ok, tas tāds mazliet tas humoristisks ir, tas ir atkāpiens. Tas ir tagad. Mēs tagad paskatīsimies fragmentiņu no satiksmes, no tev pirmā video darbiņa, un pēc reklāmas pauzes būsim atpakaļ. Морская пехота, потом потом подводник, атомные подводные лодки и там, ну так пришлось, ну, а что сделать? А сейчас пьяница, натуральный там. Не хотелось быть пьяницей. Но вышло. Вышло. Ну выпьешь вот так вот 100 грамм и пьяница. И хожу уже в наш янчик. Я понимаю. Думаешь, мне хотелось бы так сказать. Жену потерял Вику. Вика. Фу, я ее люблю. Сын моря курит. Море сейчас. Ну, только пошел 2 месяца к морю.
Turpinam sarunu ar Katrīnu Neiburgu. Un pirms pauzītes mēs pastāvējamies fragmentu no satiksmes. Tas ir viens no pirmajiem vai pat pirmais tavs video mākslas darbiņš. Un skatītāji ieies, apskatīsies Latvijas Nacionālā mākslas muzeja mājaslapā. Tur būs arī informācija, bet stāsts par šo te iejušanos, ka tu pati iesaisties tā kā tāds īsts dokumentālists inkognito. Tā tēma tev vijās cauri vairākās tavās tā kā darbos un ekspozīcijās. Arī solitude, jeb vientulība, šis te moments, ka tu lietas skati uzsvērti savu personīgo prizmu. Kā tu to izjūti? Vai tas ir kaut kas, kur tu atdod kontroli uz āru? Vai tas ir veids, kā tu vari sakoncentrēt to uzmanību tieši uz svarīgo? Vai arī tas ir kaut kā, kā tev ir sajūtas piedzīvojumi un tu vienkārši vari to pārnest citā dimensijā, plaknē? Pirmkārt, viena svarīga lieta ir tā, ka es, tad, kad es darbojos, es to varu darīt viena pati. Man netrautē neviens netēlo manā vietā kaut ko vai neprasa manā vietā, un tikai es ir kā, man šķiet, ka es tikai pati zinu, ko man vajag uzzināt un ko es gribu dabūt ārā no tā darba. Un, sanāk, es gan skaņu rakstu, gan filmēju, gan izjautāju, gan iejūtos, un, vienkārši es pieņemu, ka sākumā tas radās no tā, ka tas bija vienkāršāk, jo atrast kādu cilvēku, ar ko tik ļoti cieši sadarboties un būt kopā, nav tik vienkārši. Kaut gan es esmu savā mūžā diezgan pamatīgi sadarbojusies. Jā, gan ar Andri Indānu, gan ar, piemēram, Pēteri Ķimeli un vēl dažādiem citiem māksliniekiem. Bet man ir tā viena svarīgā, man liekas, ka es esmu tāda savā ziņā vienpate, kurai patīk noteikt, kā tas izskatīsies un kāds tas darbs būs. Jā, pēdējā laikā es sadarbojos ar savu vīru Andri Eglīti, kur atkal mēs kaut kā pilnīgi savādāk redam. Bet man ir svarīgi, lai ir tā viena kaut kāda mans tas viens ceļš, kurā es esmu viena pati un es esmu noteicēja. Un man šķiet, ka arī daudz godīgāk tas ir, kad es pati iejūtos pati. Pati esmu tā, tas spēks kaut kādā ziņā, tā es varētu pateikt. Jo man, piemēram, arī pēdējā matu izstādē bija viena brīva doma, ka ņemt Ivetu Poli, filmēt viņu kā to čukstētāju. Man tur bija tas ASMR video, bet es absolūti sapratu, ka nē, man tomēr jābūt, jās beigās ir jābūt man kā tam nobeigumam, tam ceļam cauri tam dokumentālajam, ka tu nonāc cauri tiem darbiem kaut kādiem, tu nonāc pie tā. Pie tā beigu punkta, un tas būtu tāds feiks kaut kāds, ja es tagad uzaicinātu aktrisi un pateiktu viņai, kas ir jādara. Vienkārši man toreiz likās, ka es netikšu pati galā ar to čukstēšanu. Jā, bet viss sanāca. Iveta bez matiem pagūp palikt uz ekrāna, video formātā. Tas bija drusku cits pasākums, tas bija Brigbāra seriāls. Jā. Es gribēju vaicāt par video mākslas formātu, kurā brīdī tas sāk pietuvēties dokumentālajam kino, kas arī ļoti dažādi mēdz izpausties, ja? Un, jo tur ir gan vēstījums, gan skaņa, bilde, viss it kā ir, izņemot to, ka, ja teiksim, skatās izstāžu zālē no projektora ekrāna, bet tagad mājās cilvēki izolācijas apstākļos skatās uz datora ekrānu, tas ir ļoti tuvu tam, kas būtu eksperimentāls dokumentālais kino. Jā, protams. Nē, es personīgi vispār par tādas līnijas un robežas nevēlku, un man liekas, ka tas ir diezgan muļķīgi mūsdienās, kur ir tik ļoti pārklājās mediji un izteiksmes veidi, un man liekas, tas ir diezgan, kaut kā, man nepatīk šī te norobežošanās, un tas arī, ka, daudz darbu, ko esmu veidojis, viņi varētu būt dokumentālās filmas, un ir arī vairāk piedalījušies, teiksim, dokumentālo filmu festivālos, bet kaut kādā ziņā es jūtu arī tādu no tiem, kas saucās tie īstie kinošņi, ka viņiem ir tāds, teiksim, cilvēks, kas nav mācījies kino, tas tomēr nevar būt kino cilvēks, un atkal
tas tomēr ir mākslinieks. Un, nu, es domāju, ka tie, kas tā nodala, tie ir kaut kur citur un ārpusē. Bet kā domā tu, vai cilvēks varbūt mākslinieks, ja viņš nav studējis glezniecību vai pabeidzis mākslas akadēmiju vai tā? Jā, nu, mūsdienās jau visi var būt it kā mākslinieki, bet nu, tur ir tas ir sarežģīts jautājums. Tāpat kā slavens uz 15 minūtēm, jā? Es tomēr uzskatu, ka tur ir jābūt kaut kādam pamatam cilvēkā, ko viņš ir apguvis un kamā viņš ir izglītojies. Un var nākt no arī pilnīgi citām sfērām, kas ir interesanti, kad matemātiķi vai, es nezinu, vēsturnieki kļūst par māksliniekiem, bet tomēr tai bāzei kaut kādai ir jābūt, lai tu varētu radīt un lai tu varētu profesionāli ar to nodarboties. Klau, jautājums tāds, ka arvien vairāk ir, nu, tā saucamajā mūsdienīgajā mākslā, viss atkarīgs no tā, kā tas tiek pasniegts. Ir pat gadījumi, kad ir kurators, kurš sapulcē cilvēkus un izstāsta, kāda būtu bijusi iecere, bet mākslas akta rezultātā tā nenotika, un tas jau ir noticis notikums, bez mazvēl, ja? Nu, tas ir tāds līdz absurdam, bet cik tur ir tālu iespējams novirzīties no tā, teiksim, nu kā objekts, subjekts un substance, ja, tiem sastāvdaļām pamati? Nu, jā. Nu, man personīgi, es esmu laikam tāda vecmodīga. Tradicionāli. Kaut kādā ziņā, jā, konservatīva, man ir svarīgi arī estētiski, kā tiek parādīts darbs un bieži vien arī kaut kādu, teiksim, video darbu, kas man ir aizrāvuši. Teiksim, cilvēki saka, ka, nu kā, tu tik grūti izstādēt, tu reju un tu gribi jāsēž pusstunda vai, nu, tur ir tas jautājums, kā tu to darbu parādi, jo tu to domu un ideju vari parādīt arī diezgan ātri un kodolīgi un arī tā, ka viņa nolasās no viena kadra un tāpēc man kopumā, jā, man interesē tāda estētiska māksla, kurā tu kuru tu vari baudīt gan ar aci, gan ar ausi, gan ar, nu, jā, ka tur bez tās idejas, ka tas nav, jā, tīrs konceptuālisms. Bet, nu, tas ir man personīgi svarīgi. Man ir piedāvājums tev un skatītājiem uz minūti pārtraukt sarunu un ieskatīties citā tavas darbības amploā un pēc tam par to parunāt. Ok, tas video bija no tavas uzstāšanās kopā ar Gasof Latvija, jeb Andra Indāņa projektu, un tu darbojies ar video mākslu, kā tas ir reālajā laikā vai VJ-ui, ja? Kādas tev ir attiecības ar šo formātu, un cik tev svarīgi vispār bijusi mūzikas, un ja tā var teikt, popkultūras, subkultūras, kur tās robežas valkās, ar to dzīves pieredzi? Jā, nu, kaut kā tā ir sanācis, ka esmu diezgan pamatīgi sasaistījusies ar mūziku un es esmu ļoti daudz, man liekas, sastrādājusies ar dažādiem mūziķiem. Viens no jā, svarīgākajiem ir Andris Indāns, bet ir arī citi, kuriem esmu veidojis videoklipus vai vīdžējojis viņu mūzikas ritmā vai arī strādājusi operās pie nopietniem gaboliem, kur ir bijusi nepieciešama video māksla arī scenogrāfija. Vīdžejošana sākās, man liekas, kaut kādā 2001. Arī kopā ar Pēteri Ķimeli, kad mēs abi ar to aizrāvāmies, un mēs pat skolā Zviedrijā, kurā mēs mācījāmies. Stokholmā, jā? Pat pasniedzām, jā, Stokholmā, Karaliskajā mākslas akadēmijā, pasniedzām šo vīdžejošanu, jo nebija viņiem tādas tradīcijas īsti. Nu, mēs bijām pamatīgi aizrāvušies ar video dažādos veidos, eksperimentējot. Mums bija arī internetā real-time data jockeying, kā mēs bijām izdomājuši, ka mēs
dzīvajā miksējām visādus internetā redzamus kanālus, kas arī bija savu veidu dīdžejošana. Nu jā, un tad es lēnā garā vācu materiālus, man liekas, es vispār nenoliku kameru tajos laikos, visu laiku filmēju uz ielām un visu, ko es redzēju, un man tieši arī tā dokumentālais spiegājums patika. Un tad es to dokumentālo mēģināju atjaukt un veidot kaut kādus jaunas interesantas dialogus starp šiem te video, ko es biju safilmējis. Un tādā veidā mani pamanīja Andrejs Žagars un uzaicināja uz operu strādāt, un tā tas kaut kā aizvēlās. Tas tieši arī no šiem te subkultūras pasākumiem tu tika pamanīta, ja, šajā gadījumā un nokļuva operā? Jā, jo viņš redzēja tieši kaut kādās ballītēs, es neatceros tieši kurās, bet es vīdžējoju ar safilmētiem cilvēkiem, bija safilmēta cilvēku uz ielas, kuras es kaut kādā veidā tie mūzikas tādas ļoti trakas, kas ir pilnīgi it kā kaut kādi pretstatiem balstītas dīvainas konstrukcijas, un tas bija tik it kā cilvēciski, jā, viņš bija tik aizkustināts, viņam likās, tas ir tik emocionāli, ka viņš absolūti, jā, gribēja man, nu, piedāvāt to pirmo darbu, un tā tas kaut kā tur sākās, un tā mēs sadarbojāmies, un tā operas dzīve man aiznesa vēl beigās Rauvi Hermanī uz Parīzi, kur es taisīju Faustam video Bastīlijas operā. Tā ka tas mūzika man ir bijusi, man mūzika ir ļoti, ļoti svarīga. Gan dzīvē, gan kā fona mūzika manai dzīvē, gan maniem darbiem un tāpat arī masālītajiem burķiem. Šis te plastika mēns, ko es izmantoju, pati viņu sagraicīju viņa mūzikas pa gabaliem un izmantoju savam video darbam ar viņa atļauju. Tas arī bija tāds, nu, īpašs notikums man, jo šis te tieši Closer albums ir viens no maniem mīļākajiem viņa albumiem un tāds tiešām svarīgs. Man bija prieks, ka es viņu varēju izmantot, jā. Tas, ko tu stāstīji par 2000. Sākumu un par filmēšanu un to vērošanu, un tas bija stipri pa priekšu gaitam, nu, pēc laika, tam, kas notika, nu, 10 gadus vēlāk. Tagad ir, tā ir dabiska ikdiena, ja, teiksim, telefonā ir iespējams nokartēt seju, un telefons automātiski fonā uzliek 3D citu vidi. Pirms 10 gadiem to būtu 5 cilvēki veselu nedēļu pagrabā pie datoriem renderējuši, ja. Kā tu jūti to visu laiku to sajūtu, kad kaut kādas lietas, nu, kļūst iespējams, kas iepriekš bijušas, nu, zinātniskās fantastikas robežas, un pēc brīža tas ir tā kā hobanā. Nu jā, man kaut kā vienmēr ir līdzies, ka svarīgākais tomēr ir ideja, un tas izpildījums un tās iespējas, tas nav tik svarīgi. Tāpat es pati īsti nesakoju līdzi, teiksim, jaunākajiem atklājumiem video žanrā, kā tur varētu tagad kaut ko tur taisīt ātrāk vai foršāk vai trakāk. Ja man kaut ko vajag manam darbam, manai idejai, tad es to meklēju. Es arī esmu pēdējā laikā ļoti daudz ko iemācījusies pati caur internetu, YouTube'ā vienkārši laiku mācoties klāt un klāt. Bet man liekas, ka nu jā, tajos laikos mums kameras nebija, mēs dabūjām no Zviedrijas, mums iedeva, mēs varējām no Stokholmas atvest savu līdzi no skolas un filmēt, un tas bija baigā laime, un vēl uz VHS kasetēm, un tas viss sākums, ja, ka tu tā kā vīdžējs ar koferiem, kur ir pilns ar VHS kasetēm, tu mums uztīm pareizajā brīdī, kad tu tieši tagad rādīsi un miksēsi ar to, un to tagad vispār iedomāties ir pilnīgi neiespējami, jo tev viss ir konti, un tu vari jebkurā brīdī, un vēl tev kontus pats samiksēs, un tev nekas nav jādara. Tā ka tas, jā, protams, tas ir ārkārtīgi izmainījies, bet vienalga vienmēr var redzēt to patieso kaut kādu, es nezinu, kas man ir svarīgi, kaut kāds tāds tas vēstījums, kaut kas tāds skaists savā ziņā, kaut kas, lai tā ideja ir svarīga, un tiklīdz tur ir kaut kas tāds, tad ir vienalga īstenībā, bet tas izpildījums tas nav tik svarīgi. Tad tev, Katrīn, svarīgs tas skatītājs? Tev ir svarīgs tas iespējas, kā tas darbs atstāja uz to vērotāju skatītāju, jā? Jā.
Jo, redzi, ir mūsdienās ne tikai tehnoloģijas ir daudz ko padarījušas iespējamu, bet ir arī fokus, ir īsāks laiks, ko cilvēki ir ar mieru pavadīt, kaut ko uzmanību pievēršot vienai otrai lietai. Šis te spilgtāk, ātrāk, skaļāk, kas ar reklāmas vai to pieaugušā tempa dzīves ritmu mijās. Ja, un okay, tagad mēs visi esam palikuši drusku uz brīdi mierā, lielākā daļa pasaules sēž un gaida, kas tagad būs, kas tagad būs. Droši vien nekas nebūs, viss atgriezīsies savās ierakstajās sliedēs un varbūt kaut kāda mācība paliks, bet kā tu jūti to, kurā brīdī tev ir šaubas vai tas nu, paņēmiens, ko tu taisies izmantot, vai tas ir okay, vai tev ir jāizcīna ar sevi kaut kāda tā kā, nu, šaubu cīņa, vai arī tu tā kā seko iekšēji balsī, ja pazūd tā signāls, tad tu vienkārši gaidi, ka viņš atkal atjaunojās un ej. Nu, es laikam diezgan intuitīvi strādāju. Un, es uzticos savām sajūtām, es uzticos sarunām kaut kādām ar draugiem, kuras arī iespējams pataustu to, uz kuru puses es eju, vai tas tā varētu būt sarunām ar Andri Eglīti. Tas man arī ļoti disciplinē un kaut kādā veidā palīdz. Bet jā, tas ir vairāk, man liekas, tāda intuitīva, tāda plūšana. Un tas, es absolūti man, jā, īstenībā tas nav svarīgi, vai šobrīd ir kaut kā jāmēģina ātri un koši pārsteigt, bet katrs darbs prasa kaut kādu savu veidu, un es godīgi sakot par tādām lietām laikam nedomāju. Nu, lai tas būtu tā mūsdienīgi ātri saprotams, lai cilvēks uzreiz nolasītu ideju, lai viņam nebūtu jāpatērē ilgāk par 5 sekundēm. Tas nav mans. Vai tu jūti sev priekšā kaut kādus, teiksim, vēl, nu, vai tev ir kaut kāda vīzija par to, ko tu gribētu vēl izdarīt, vai kaut ko sasniegt vai īstenot? Un, nu, mūziķim varbūt tās ir kaut kāda sapņa nospēlēt koncertu, nezinu, tajā un tajā stadionā, vai Albert Hallā, vai, nu, vai kaut kādas tādas lietas. Un, Vai tev ir, tev pat nav obligāti jāatklāja savu plāni, bet varbūt tev tāda nav, varbūt tu esi mierā un nonākusi pie sevis? Nu, man jāsaka, ka jā, es tieši šobrīd arī Miķai Tornī dzīvojot, katru rītu izēju ārā pabarot vistas, attaisu siltumnīcai durvis vaļā, un es šobrīd tieši pretēji tam, kad it kā, jā, daudz lietoju internetu, es tieši mēģinu no tā vairāk atturēties un izbaudīt to laiku, kad es drīkstu un necelu telefonu, neatbildēt jā, uz zvaniem, uz izziņām, atbildēt pēc 3 dienām, un šobrīd tas ir it kā atjauts, un es tieši to laiku baudu tagā ar sevi un savu ģimeni, un tas par to izdarīšanu, kā es teicu, man katrs darbs ir brīnums tāds, kas var neuzrasties vienā brīdī vairs iespējams nākamais. Nu, tas būtu šausmīgi, bet es vienmēr ticu un ceru, ka būs tas nākamais atkal solis. Un tā kā man ir jau šobrīd kaut kādas nojausmas, tad es pagaidām vēl esmu droši, bet man nav tāda liela kaut kāda mērķa, nē. Es zinu, ka tu pašlaik jau strādā pie sava nākamā projekta. Mēs tev netīcināsim par to, kas tas ir, bet... Droši vien nu, paies daži mēneši un tas taps zināms. Vai tev ir vispār grūti būt šai režīmā, ka tu esi ārpus cilvēkiem, ārpus pilsētas, un vai tev dabīski nāk tas, ka tu vari atlikt šo nu, tūlītajās atbildēšanas atbildības to momentu? Vistas ir nesen sākušas dēt. Katru dienu ir kādas tikai pagaidām 2 solis. Un cik vistas? Vistas mums ir 10. Un vispār tās nav manas vistas, tās ir mūsu jaunākā dēla Ludviga vistas, un viņš ir mūsu vistas saimnieks. Tas, nu, kaut kā, protams, tas ir ārkārtīgi interesants laiks, jo neviens tev neliek arī celties no rītā īstenībā, un tu varētu arī palikt gultā. Bet es nezinu, kas notika ar mani, ja es būtu palikusi Rīgas dzīvoklī, bet šeit tieši tā daba un tā dabas atmošanās un tas pavasars, viņš tevi urda un ir vienkārši no rīta jāiet ārā un jādara un tad vienā brīdī apnīk visa tā, es nezinu, kā to nosaukt, pašdarbība,
pleķītīši zemes, un tad liekas, ka nē, vajag kaut ko citu, un tad mēģina vairāk attīstīt tās domas par to iespējamo darbu. Ok, nu, es domāju, ka viss, ko mēs tev varam novēlēt, ir iedvesma un enerģija. Mēs to pašu varam novēlēt arī skatītājiem, klausītājiem un vispār visiem. Un paldies tev par šo sarunu, laiks lido vējas pārniem. Es kādreiz biju nesen tādu jaunu pantiņu izdomājis. Dienas paliek garākas, dzīves teidz uz galu. Nu, es domāju, šis nebūs tas gadījums. Dienas paliek garākas un gaišākas, ārā paliek siltāks un viss tikai turpina attīstīties. Paldies, Katrīna, par sarunu. Visu labu. Paldies skatītājiem un uz redzēšanos.